Re, viss ēters ir te! Bet šorīt gandrīz visā valsts teritorijā bija uzsnidzis pirmais sniegs. Uz daudziem autoceļiem veidojās aplidojums. Gaidāms, ka mainīga temperatūra saglabāsies, un pat ja sniega nebūs uz ceļiem, var veidoties tā sauktais melnais ledus. Ko autovadītāji visbiežāk piemirst, kad termometra stabiņš tuvojas nullei, skaidro Dāvids Frēdenfelds. Šorīt apgrūtināti braukšanas apstākļi bija uz 10 valsts galvenajiem autoceļiem. Uz tiem strādāja ziemas tehnika, kaisot preclīdes materiālus. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļi norāda, gaidāms, ka visu nedēļu vietām un brīžiem veidosies aplidojums. Vadītājiem ikdienas gaitās jāpredz vairāk laika, lai zaudētais tīrot mašīnu no sniega vai stāvot sastrēgumā, nebūtu jāatgūst braucot neapdomīgi. Lai nebūtu jānervozē par to, ka kaut kas tiks nokavēts, tomēr plānojam šo te papildu laiku, rēķinamies ar to, ka ir ziema un ka arī ceļa segums var būt slidens arī pēc tam, kad ir veikta šī te apstrāde no rīta. To atgādina arī drošas braukšanas skolā. Vadītājiem esot jāpārslēdzas uz ziemas domāšanu. Nu, mēs esam daudz daisījuši visādas eksperiments un arī galu beigās ir daudz grāmatas par to visu sarakstīts. Un, nu, ja mēs, piemēram, no 30 km/h varam nobremzēt, nu, normālās vasaras apstākļos varam tur nobremzēt, nezinu, 10-12 metros, es, man liekas, kaut kas tāds nu, no galvas, cik es atceros, tad uz tādu kārtīgu ledus tas mums var aizņemt tur līdz pat tur 30 metriem. Ja. Temperatūrai esot ap nuli, brīžiem veidojas ledus, tā tas atkal kūst. Tas ir viss slidenākais, kas var būt. Tur patiesībā nu, gandrīz neviena ielas režīmiem paredzēta riepa nepalīdzēs, ja mēs nebrauksim, neizvēlēsimies atbilstošu ātrumu. Ja. Uzmanīgiem jābūt ne tikai autovadītājiem, bet visiem satiksmes dalībniekiem. Gājējiem jārēķinās, ka tumsā viņus grūtāk pamanīt, un bremzēšanas ceļš ir garāks. Tas, ka mums ir apgaismot gāja pārē, kur it kā es taču esmu redzams, nenozīmē, ka es neiznirstu no tumsas. Valsts policija ziņo, ka šodien no 6:00 rītā līdz 15:30 reģistrēti 49 satiksmes negadījumi. 6 no tiem cietuši cilvēki. Vidējais negadījumu skaits šodien nav pārsniegts. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļi atgādina, ka arī nesen apstrādāti ceļi var aplidot. Sinoptiķi paredz, ka arī šovakar un naktī veidosies aplidojums. Dāvids Frenfelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.